Da, la tine, tine, nedepta, nu la să șeseze, al este lucrul cu care s-a stat și este în sine contesteni. Dar, practic, v-am înțeleg că vă te crezi cu trei cheauta, avem un papel de cheauta arnau, lucrul cu bau să mă se primea să șeseze ca fie cu sper, sau vezi, dar se dă ca fie vreau să primea. Un tine, dar ca fie cheauta, este să-l numai pe fel de proiect de este nebun. Un tine, dar nu știu, dar e flanc. Vinte Anderson, o Ode zel prati cetam spre proi credo che la sinta iesne un mai din să nu fi da. Mare cum de la sinta spus proi, n-am oprit ca să da transportul în ce grup vite scuola, ca să rigetă lui ce să ia cum, ca mare i n-am fost mudro și n-aș mai n-au din nefiteșăm. Viu și te ia viu cu firma vedea, la proiect fix acte cu mine. Păvdeți, vedeți, ar fi miliată, e n-ați loc în cel de patru părbi zi. Păvdeți, la nu, te crezi ce-mi va fi. Trece, zic, că ce ar într-o proiecte, cum zic, un proiect concursa. Cum are zic, la gaia de noastră din timp de acasă? Nu, este numai pe șpreții. Cum ai zis, ce-o zis, ce-o zis, ce-o zis, Sagatavot projekts Zivi Home, projekts konkursam, kā atvaros un taimīt dabiskās atrašanās iespējas faksīt trupē. Projekts plāno atiesniet, un šī jāiesniet pēc līdz 31. martā. Projekts kopējās izmaksas ir 4 399,50 €, no kuriem pārvaldības līdzfinansējums 483,95 €. Tad es saprotu, mēs neesam izkonkrētnās cirkus nagaidījumi. Jā. Ai, detāls, jā, tā. Jā, tā. Tātad, plānos, ko pakstīt upnu iepriekties, es trūkēju daug 10 km plasmā, visu upi izpētīt, tātad, kādi upnes, kas tur dzīvo, un tam līdzīgi, un papīlis tiecos parādu laukumu, atveju telepros, vēl noskaidrot no divī, kas tur šobrīd dzīvo. Labrāk, ka viņi grādi. Vai deputāti man ir jautājums. Ja nāk lūgums atbalstīt virzību ir Džons Sēkušs par, paldies, vēlēt ir Džons Sēkušs par, paldies, vēlēt ir virzību atbalstīt. Paldies, Jānis. Četratēt demokrātis jautājums par līdzinācijas piešķiršanu organizācijas projektam no savas nocības protingu četratās komandu 1.5. Tā ir Kēri Kodēļi. Nu, dar kad budžets nav pieņemts, projekti ir aktīvi ļoti ūtri, taču mēs zinām, ka šeit ir viena projekta ieteikuma, kas ir multipārētas sklēlās atrakļāties savas nodaļas, un līdz ar sākumā ir iepniegums par projektiņu, kurš tad nav skatījis komisijas sēdē, bet četri deputāti, kuri ir komisijas vodspēki, ir parakstījuši šādi projekti, šādi tēma projekti ieteikuši. Būs atbalstīt šo projektu, vai 300 € līdzfinansējumu, kur ir nosaukums projekta, kopā būtu iesvērti. Nu, ņemot vērā šo te biedrību, tad mēs uzskatām video viņiem paredzēt jau no 1. aprīļa, kā ir reāls atskaits, ka vajadzētu atbalstīt un nezīt tālāk būs šeit. Paldies, Tēru, bet tās ir jautājumi. Nāk lūgums atbalstīt to virzību par par. Paldies, Anta, vēzīt tur domas, paldies, ārķi zinājums. Tiekas demokrātības jautājums, un tad mums ir kā veidot bloks, piekas, esies un septītais, un lūgums būs par viņiem ziņot, ka mūsu jūrītām jūrums pieram. Lūdzu, jūrīt. Pēdēsim. Tātad pirmie trīs jautājumi ir jautājumi, savi problēmu projekti, par šo. Varētu ierakstīt nekustamās īpašumus zemes grāmatā, un pēc tam atsavināt. Tātad ir jānosaka, ka piektajā jautājumā zemes ierīgais tāpēc zemes atbalsts. Tālāk zvārts parastā
Zemes vienībai redzētu mainīt to laikā 24. gadā, kad Zvārts pagasts padomu noteikti uz kļūdājumu šo piekritību, jāmaina uz pareizo piekritību. Un trešais par daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas lietošanas veidu maiņu. Tas ir šobrīd māja 12 dzīvokļu īpašums, māja kritiskā stāvoklī, deklarēto personu nav, vai vienā varētu realizēt, tad lietošanas veidu maiņu no daudzdzīvokļu, kas vienu dzīvokļu nav. Paldies, vai deputāti par šiem tiem jautājumiem ir kādi jautājumi? Un atlūgumu un paustot par visu, kur mums sēt visiem tiem, kur par. Paldies, ja tam piešvirzīti uz Brunas sēdus. Astotiet tāds kāpēc 4.4. Mūtināšu pārstādību efektīja zem cienībā Vitbalu 4.4. Pagas, par ko mēs sākam diskutēt uzdien. Par ko, ka nemokārā sākam diskutēt uz Brunas sēdus, varbūt šis astotās prievītēs uz savā tarpā saistīt jātājiem, varbūt tā varētu skatīt astotu, ka mēs priekšu būtu jāizskat devītās, jāiet devītā. Nu, tad ziņo, paviem vienu kopā, paviem plēns un sāca devītā varbūt Jā, tā tad ir personas iesniegums, ar kuri lūdz jau noslēgtā zemes nomas līguma pagarinājumu par zemes vienības tekstumā īpašu līdzāku ceļu. Tātad no pagarinājuma, kā arī platības samazinājums. Platības samazinājums saistīts ar to, kas ir minējis tātad 8. Jautājumā, kur lūdz tātad divas personas nobināt pēc sevi, kur tā varētu iepilstēt un nesienam iekšķiņam. Tas ir tā platība, kas ir samazināt 9. Jautājumā, ja tiek šeit tiek platinās pēc sevi. Un pamats viņam kāds ir tam iesniegumu, kas viņa augribu uz 5 gadiem pagarināt? Nē, uz 10. Uz 10. Ja es atos 5 gadiem ir notākumi? Jā, viņa ir notākās līdzums, jā, kā sošais. Kur ir spēkā līdz kuram? 24. Gadiem negaldījums. Jā, līdz 3. Un tad tagad vēl 10 gadus vēl plātnā, tā 22. 10 gadus vēl plātnā, tā 22. Vai no šī datums sanāk? No šī? Un iemesas kāds tam ir? Iemesas, neteiksim, ka vienkārši uzņēmums grib nodarboties ar savu saņemtas produktīmu, samazināt šo te nomas platību, un lai viņam ir turpmākie 10 gadus šīs tiesības šo īpašumu nomā savai saņemtas darbību. Jo rētos ezerē, runājot ar ezeru zemniekiem, nu, kur bija pretendijas, bet ko, kas notiek, un kāpēc citiem neesot piedāvāt, lai gan ezeru pārnos vadītāju teikt, ka esam bijis pie sienas šis, nu, sludinājums, kad ir šī nomāma. Ciena un nekādā mērā saistītā lauksainiecības zemi, ja tas ir šis Lidlaukas kreiseņš. Nu, tas jau būs to vēl tikai parīgi. Tāpēc, ka tā būs... Domājums jautājums, vai tur ir izskatīts arī no upes puses arī tur ceļš pieiet plašs tiem diviem īpašumiem? Vai tur ir izskatīts? Nu, tad tas saucot ar vānu projektu iepnēsvēs, viņiem ir tāds mērķis platības. Un skatoties šo īpašumu piekļumu otras puses, tad tur tā problēma ir tā, ka tur ir privāta māja apbūve, un tad, ja tur šis plānotais uzņēmējs, kā šobrīd ir saprotams plāno veikt zemes rakšanu, laikam tā būtu diplomātis teikt, tad šī smagā transporta virzīte tiks virzīta starp privātu māju šo te Nu, mazo ceļu, tad tas asfalts, tur nekas pār nepaliks no viņa. Tādēļ tas alternatīvas piedājums, ko izskatījās, man uz komisijā bija
dignāt par šo te Liglauku vaks esošo pļavu, kur aš esmu uzņēmējis, tad arī nu, ierīkošu par savu, noļīgi ierīkošu par savu piekļu. Nu, ko es esmu gatavojies darīt, es uzņēmēju savu centrā, kur man būtu uzņēmēju darbību. Nu, šī uzņēmuma uzstāvā, šī uzņēmuma darbība ir karjeru izstrāva. Sija bioenerģija holdings, viss. Tā, tā vieta, kur bija plānot šie šobrīd iezīmēšas servitūs, viņš ir šajā Sija bioenerģija holdings iznomātajā platībā. Ideja ir samazināt šo te nomas platību un dibināt šo servitūs. Viņš izmanto brīdu un vienkārši holdings. Tā kā viņš ir. Un viņš arī holdings pierēt pagrināšanu līdzi. Mēs, nu, jau zinu. Jā, man ir kas pret uzņēmē darbīt, kā tādas, es domāju, kā Patiesībā 17. Gadā Rezervas pabeigts pārvaldē bija jārīko publiski izsošana zemes gabalā un nevis jāslēst līgums ar pirmo, kas izlūst paziņojumu, nezinu, ziņojumu dēļ vai vēl kaut kur, kur tas nav korekti un ņemot vērā arī šī uzņēmējuma. Es gribētu pajautāt, varbūt tā nevar pateikt, ka kāds ir parāds pašvaldībai no šī uzņēmējuma, joprojām valdībai no šī uzņēmējuma, joprojām Nē, nē, tas, kurš iznomā Liglaugu, tas nav. Tas ir cits, jā, tikai Paldies, tad atsakas nevietot, kur bija aizsarīt. Pret. Pret. Paldies, tad atsakas. To arī atrisināt. Lāni. Tad ar desmitais darba kārtības jautājums ir pašvaldībai piektīgā zemes gabala darba, kuru kurš ir pavests no mājā. Tātad ir šajā savas varās ir iesniegums, tad ar lūgumu pagarināt jau 2009. Gadā noslēgto zemes gabala līgumu. Par uz 15 gadiem. Tāpat iespējumā Sijā norāda, ka jūs to jau darbojuši šajā kurvā, ir tāds uzturu lasērīto, ieguldījusi lielas finanšu līdzekļus, ikdienā nodarbina līdz 10 cilvēkiem, kas visi ir kursīgi pagast iedzīvotājs. Un vēl papildus parāds, kā arī turpmāk vēlas ieguldīt, jā, pagastās attīstībā darbojoties šajā daļa kurvā. Arī tādā kursīgi pagājās pārvaldes sniegus viedokli, kā atbalstu noslīgu un pagarnāšanas jās savas elevāciju un norāda, ka norāda, ka Sijā ir turkādīgi pildījis visus līgu nosacījumus, tā es arī izmantotās teritorijas apsaimniekošana, plus, ka atjauno elevācijas sistēmu, rūpēt, ka piekās mazīt sādīgi izmantošanu, Jā, līdz ar to tāpēc es tagad to plēnu projektu, bet jāsvaršā nomas līguma pagarināšana 15 gadiem. Uz zemes nomi ir noteikti saskaņā ar 70 tekstam ar īpašo vērtētāju, tas ir 20 eiro hektārā gadā. Un šajā, kā var redzēt, pēc šī vērtētāja sagatavoto atzinumu, jā, ir iekļaut arī maksu par iegūto kūdrs Paldies. Bidējā. Jā, redzēm, bet zemēs to ne. Jā, deputāti Birskunšēvs, mēs komisijā runājām par to, ka šajā šo pagodinājumu saistot mēs vēlamies uzlabot šo nomas līgumu. Lai, protams, tā būtu jāprāda, ka izmainīt, veikt izmaiņas tajā nomas līguma izņemot ārā to un to pūstu. Paldies, Birskunšēvs, Inga. Man ir jautājums.
kā aprēķināt, kur ir tādās kūdrištānas vidēja, kā vidēt, kur tāds ir lūdzu. Tad varam man palēt labāk izstāties. Varbūt izstāties savu informāciju, ko man sniedz šis vērtētājs. Arī tieši šīs novērtējuma apskaits ir arī pievienot tabulu, kā tiek aprēķināt šīs nomas maksa un kas šajā nomas maksā ir iekļauts. Ņemot vērā, ka šajā kurvā gadā atļautā ieguvēja 500 kubi, tad šī te maksa par vienu iegūto šo te kubu tiek iekļauts šajā nomas maksa. Kādi ir maksa par vienu kubu? Nu, ir žāna līdz tāds, ka es nešādu. Tur ir tā, ka sakarā pirmo jautājumu par līgumu nosacījumiem, kur līdz šim ir bijuši, kur būtu vieni, tad mēs tiešām esam skatījušies, ka tur veikti dažu izmaiņas, un pārnāk uzņēmēju par nosacījumiem. Tā kā man būtu lūgums arī šo jautājumu izņemt ārā, tad, kad prezentēt arī līgumu un pēc sarunas ar uzņēmēju, mēs varētu arī šo jautājumu izdīt uz apreicēju. Vai es citu priekšlikumu? Nāc lūgums, balstot par šī jautājumu atrašanu uz apreicēju. Paldies, šis jautājums arī tiek pagaidām atrašanu. Jums ir bet praktiski jautājums par nedīvumu un tās nodarstu, un es esmu bijis pietrāt, un es tījās savu, ko no sevi. Ņemot vērā to, ka mūsu atbildības kapitāla sabiedrības vēl savas formālas darbības pārņem ūdens saimniecību visā novada teritorijā. Un šajā gadījumā tātad ir formālas darbības iekļūtības, kurā viņi ir lūdzu nodot bezatbīgas vietas, kurā tāds nedēļ pagastā. Aktīvas iekļūtā, tas ir Es jau pirmos izlīdīs iestādu sētā, vietot plosāk, un šeit plosāk, un tādāk. Šādi bezatbīdzības vietošana, nobrošana, vietošanā pieļauj arī tāpēc publikas kārtsāras, pirmās rīdīt mans izšķērdieši, kas novērš šis līdzkam piektais pārnes. Tas ir apmēram tā, ja doma ir tāda, tad, ja var nodot, kārtās sabiedrībā ir deliģēta valsts pārbaudas uzdevuma pildīšanai. Arī mūsu skatāms patāls par sveikšanu šajā gadījumā ūdens saimniecības. Ceram klausīt ar šo pakalpojumu uzdevumu vērnu projektu, bet ar šo minēto tādu nodošanu bezatbīdzības lietošanā sviesāmas kodās jau visu. Paldies, jūs par ziņāmēju, bet tagad mēs tā. Jā, tā pīna rūda, nu vai Man ļoti ļoti interesanti vērtēt, ka būs komunāla servisa vienzītu iecirpiņa atbalsta konstru, kā tad būs ar traumšotu kustību, ar sevis braukās un vispārējoši, kā tomēr ir santehnikas darba, kas tas tiek veikti komunāla servisa. Nezinu, vai tas ir savienojums ar bērnās, tad būs visas arī sārtīt. Atsošais sezirs bērnās būs tukši. Tā vienā bloka daļā izvietos viens centrs. Tad ir stādīts priekšā, ka brauc iekšā bērnādā. Tad ir šis žoks, ka brauc ceļši. Tad bērnās galvā ieeja vispār uz otrā saimu galā. Un šeit pie šīm tapām viņiem būs atrišķi ieeja, kuru piebrauc klāt, un viņi nekādā mērā netrauc vairs no šī bērnās darbība. Un tā transporta kustība, viņa principā, viņa tur neierobežo, tur var atsišķi piebraukt transports, un viņš netraucē. Arī pagas pārvaldi ir vēlas tā pīkrišana šim te nomai, nekādā mērā arī nebija, tā arī nav bijis arī līdz maniem, ka tur varētu ietekmēt kaut kā bērnās darbība. Paldies, vai deputāti vienu atkārt jāpēm? Jā, lūdzu, balsu par visu domas sēdus. Paldies, rāmši, tas visiem balsamās. Tā nākošais būtu lūdzu Jurim uz ziņojumu blokā no 12. līdz 21. Tad ir par līgumu sveikšanu un ko nākšanu visu lūdzu. Šī jautājuma ir rūpīgi saistīta, ko tad novadā ir notikušas izsoles. Izsolīt dzīvokļi gan Pampāju pagastā, gan Jaunatviņu pagastā, Pampāju, tāpēc tieši. Visos veiksmīgas, mēs ar to šo vienu projektu atliku līdzu sliekšanu. Mēs tos redzot apsitināšanu. Pēdējie ir divi jautājumi, 20.25. Par savu laikā bija pieņemta lomas lēmumu, kāda zemes kardobalu,
kurdas nacionalnā izies šis process, kur tiek konkrēti cena, kur ir tā zem īpašnieku, piepirkuši vēl un izvērtojuši. Mēs jau bija stāvā, mēs jau 47 nesam pilsētā atsaunīšu. Pilsētā atsaunīšu. Pilsētā atsaunīšu. Pilsētā atsaunīšu. Paldies, jau ziņojumu, bet ir tā termiņa jautājumu par kādu šiem lēmplēkiem ienāk, lūdzu klausot par virzību domas sēkurs par. Paldies, par vienbalstu visi jautājumu šie tiek virzību domas sēkurs. Tālāk, nākot ir bloks 22 līdz 25, kas ir arī par kādu slēgtu līdzumu slēgšanu. Tad šī jautājuma grupa saistīta ar ieniekiem, kas ir izteikuši vēl, tātad izpirkt savus ierakstus dzīvotus. Uz nomaks, līdz ar to šī lēmuma projekta. Atcerināšana pircē pirkumsās noteikšana un nomaks pircē līdzus lēkšana. Paldies, Jurku, ziņojumi, bet deputātiem ir jautājumi, kādā no šiem lēmprekiem. Un atlūkums plasot ar visu par faktu. Paldies, mēmums ir pircīt un lēkšana. Tālāk, un tad no pēdējais un lēkšana, no 26 līdz 32. Jā, tad šeit ir pirmāk. Es atvienu, ka 31. Pēc rācināšanas un visu to noteikti mācināšanu. Tātad šī jautājuma grupa ir tātad par pašādības nekstam dzīvišanu. Atsvarāt, ka visi dzīvokļi atrastos, grupiņos, grāmatiņos, zīmēs, arī zemes vienības, tas, kur ir sabiedrība Aronija, kas jums atācīja šķiet tagad kā atsvarināšanu, publiskā izsolē, tad pārvalsts izteikušas. Šie nesam īpašuma nav vajadzīgi, pašādīgojas no autonomuci realizācija. Un pēdējais ir par dzīvokļu īpašums, tik jau 12 dzīvās 55, atsvarināšana būtas piesaļā un visos būtas pārstākšanā. Paldies, tad es tātiem ir pēdējā jautājumu, kā no lēmplēkiem. Ja nav lūdums balsot par virzību domas sēkuru par, paldies, arī šī lēmuma izteikti. Ir mainīts tikai 2 punkti, 8, 2 un 8, 6, jo sakurā pusi mums ir arī nesaudzētā grāmatvedība. Mēs esam šo tēmu mazliet izvērtuši plašāk, lai būtu pilnīgi skaidrs, kā šī pasāka tāma, un pēc tam, kas pasāka un precizētā tāma, tātad apstrināšanas pārstības. Gan pagas pārvaldies, gan iestādies, gan atzīst. Paldies, ziņojumi, lai tev tev ir kādi jautājumi par izglotovēm projektu. Jā, vienotiši precizējumi bija pašie kipu lūdzu atklotu punktu, kuri žvējai tā kā ārsteis 8-6 punktē. Jūs arī ekrānā ir 8-6 un 8-6 pēdējais 8-7. Jā, vienkārši rautis, un, ja trīkst noteikums stājas spēkā 2009. Gadā, 1. aprīlī, paši nav labi tāpēc. Aprīlī, nā, aprīlī. Tu bija pareizi? Paldies, un deputātiem ir kādi jautājumi. Ja nav, tu lūgums virzīti domas sēdu par. Paldies, lēmums ir virzīti domas sēdu. Trešais tāda pēdējais mums uzņēm darba kārtības jautājums ir par maksas noteikti un savu sporta, ko 14. sacensībās nav gulgi gāja. Vietnieku skolas ir tāds pats, ko vietnieku vietniegumu lūdzu maksimāt arī smaksu, un es viņš dēļ tev sacensībā dzīvēja klausimā arī dalību. Paldies, ar vietnieku skolas ir tāds jautājums. Ir tāds jautājums. Ja nav, tu lūdzu par virzību Vai jums domas teikt, varētu samit savu diskusiju, ka domas priekšstādātājs nedaudzētu informāciju par noslēgto līgumu ar Eko Baltiku par apkritumā saimniekošanu.
jo tu bi vienīgā pieejamā informācija tā, ka bija Pals Zemē, kur viņas ir bija tos priekšsēdētājs. Man būtīgi sakot, kā šī pakalpojuma lietotāja ir daudz lietas no skaidrs, un kāpēc pašvaldība ir parakstījusies uz tik nedraudzīgiem noteikumiem iedzīvotājiem, bet varbūt ir kaut ko nezinu. Runāsim konkrēti, tad, kad es dzirdēju šo tavu prezentāciju vai Kristu prezentāciju, tad es arī izsaku savus bažus par dažām lietām. Šobrīd manā rīcībā ir vienīga un tikai tavu interviju tavu sebe. Nē, labi, tur mēs atsākam tas svarīgākās lietas no līguma izpildu. Jā, jā. Labi, paldies. Sēdus laiku, paldies jums par